Ciao, vi sento tutti i video, non c'è risposta. CSGO Mobile, yeah, challenge hard. Mi risposta in team deathmatch. Bet, nuovi teams. Challenge. Mi stessi sentato qua, via, nu. Il cavolo, si è stato protetto. Via, nu. Ar vienu maziņo pišķiku, tikai ar vienu maziņo pišķiku. Game plus. Saprotat, ar vienu pišķiku. Jūs un ticat? Ar vienu sīku pišķiku. Iesim. The wall. Look at that. The team that match. Yep. Baby. Come back. Baby. Come back. Baby. Come back. Okay, I am terrorist, so I'm not gonna peace chicken. Please. Please. How does peace chicken? Challenge sucks. Un jau sāks tāds. Kills! Pat šīm jau es neticēju. Gribu tikai mazināt višķi. Vot šīs man tik tikko bija nice kills. Tīkāt mēs varam. Ejam sniper vietiņā. Kurīt? Es neesmu nekāds provetis, es esmu kāds provetis. Es viņu nevis, es neesmu kāpīt. Fuck. Šeit apakšas es esmu pirči. Ok, nē, es not dead. He's dead now. Nu, what the fuck. Es par mazo tevi kā. Es gribu maziņu. Šis stūbakļi, o, mēs turpējām, cik 58 ēnu, bet šis čērza, ha. Oh my gosh, es nezinu, trāpīt, ha. Ej, es zinu, trāpīt vienu reizi. Ā, tur. Ui! Ha, tas ir hard, tu paši neticāt, nu, izmēģinu, ka nezinu, tiši, kaut ar šī to pamēr. Mūs ejiet bišu, tu man uzdai. Uki, nice. Nā, trīs laikam, dē, kīlās, dē. Uki! Oh my gosh, nu kā tur neiet ar maziņu. Ui, jopā! Es netrāpīju, es domāju, ka es trāpīju. Nu tur nebija reāli, nu labā vienas pusēs. Nav jēgas, es tā kā padarīju. Šitā aizmantojumā es viņu. Es viņu nebiju trāpīt. Tā. Es viņu trāpīju, cik? 50. Viena loda 50 astoņi.
sanāks. Ja tu ņem bombas, šeit parādīsies. Skatiet. Es negribu izdzīvot paļu. Trīs kills. Es zinu, ka pretinies nāk. Ok. Es ar mazinu kripušu. Es gribu. Es viņu tāpīju, 58. Sākās, rīž, rīž, manas putekas. Tikai manas. Kādā veidā viņš ir? Es domāju, ka viņu trāk. Nu kādā veidā tu nespoti skribumā? Labs mač. Dīvenska. Čarjeri mazajā. What the fuck is this? Jau trīs pretnieki. Goņi. Nevaru mazīt. Trīs mazīt. Pisuņi. Man ir tas sērījums. Oh, good jump! Nu kā, man ir tu biju varētu. Fuck, man tu biju. Jūs kļūtā. Пиц, пройти, я не могу сказать, четверо ходил. Пиц. Пиц. Ну как, давай так. Страплись. Иди, страплись. Страна,
Viņš beidzās, tā nav nebeidza, fuck! Pēdējās sekundes mēs tur pārbīšam! Es man tādīt... Es man tādīt... Ne? Davai! Mēs visi, mēs saprotam, gribam mazam! Ok, mums zonā vēl esam mēs! Zonā, paši! Papi! Maisās tikai man priekšā iķi! Ну тут иди. О май гад. А же он трапит, как там пельцы такой. Контртеррорист. Вот винный. Да. Пистол челлендж. Эй, вот траве пистол челленджа. Ждома, как суди какая-то. Lucky, lucky. Vai, level up, bet man nav nekā. Ok, cilvēki, plēsīs, skaties, nospēc laiku un subscribe, es teiktu, mēs tā pie vilku papēl.